Kā kultūras ministra domstarpībās par operas darbu uzraudzīšanu jau piedzīvojis kādu sakāvi. Administratīvā rajona tiesa apmierinājis bijušās kultūras ministrijas valsts sekretāras Solvitas Zvidriņas prasību atcelt viņai piemēroto rājienu par nekvalitatīvu operas kapitāldaļu turētāju pienākumu pildīšanu. Spriedums stājies spēkā, bet ministrija no plašākiem komentāriem izvairās. Turpina Madara Līcīte. Pirms nepilniem diviem gadiem Ziemassvētku priekšvakarā kultūras ministra Žaneta Jaunzeme Grendi paziņoja, ka nolēmusi ierosināt pret tagad jau bijušo ministrijas valsts sekretāru Solvitu Zvidriņu disciplināru lietu un par ierosinātās lietas izmeklētāju tika noteikta pati ministra. Ministra uzskat, ka Zvidriņa būdama arī Latvijas Nacionālās operas kapitāla daļu turētāji nav pienācīgi uzraudzījusi operas finansiālo darbību. Pirms vairākā gada Zvidriņai tika piemērots disciplināras sots rājiens. Par taisnību ir jācīnās un protams, ka taisnība ir jāuzvar. Un šajā gadījumā jau ir apstiprināts tiesas lēmums par to, ka tik tiešām šis disciplināras sots ir nepamatots un ir atceļams. Tiesa konstatējusi, ka tieši Zvidriņas darbības laikā samazinājušās operas parāda saistības. Spriedumā arī teica, ka ministrija, lemjot par Zvidriņas sodīšanu, nav ņēmusi vērā faktu, ka viņa vairākā gadu atradās bērnu kopšanas atvaļinājumā. Kad es atgriezos kultūras ministrijā atpakaļ ierindā, tad opera, tā skaitā arī Andrejs Žagars, kas toreiz, tolaik arī vadīja un pašlaik vēl vada arī operu, tātad gadu beidza ar krietni labākiem rādītājiem, gan ieņēmumu ziņā, gan arī zaudējumi tika samazināti, cik, protams, ir iespējams. Tajā laikā, ņemot vērā, ka 2010. Gadā vēl bija krīze, un 11. Gadā tikai pamazītiņā visi sāk, atgūties no tā visas ekonomiskās ietekmes. Zvidriņīs pirms disciplināru soda piemērošanas ar valdības lēmumu tika pārcelta darbā uz Valsts reģionālās attīstības aģentūru, kuras direktori viņa tagad ir. Kultūras ministri šodien no jebkādiem komentāriem atteicās. Nav man ko teikt. Uz tiesas sēdi, kurā tika skatīta Zvidriņas prasība, kultūras ministrijas pārstāvis nebija ieradies. Ministras padomniece sabiedrisko attiecību jautājumos ar e-pasta starpniecību skaidroja, ka ņemot vērā to, ka pieļaut procesuāli pārkāpumi un to, ka Zvidriņai piemērotais disciplināru sots izbeidzies jau šā gada 27. Aprīlī, un viņa skaitās disciplināri nesodīta, kā arī, lai papildus netiktu noslogota tiesa, kultūras ministrija neuzskatīja par liederīgu turpināt šo tiesvedību. Madara Līcīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.